Re! Viss ēters ir te! Latvijas onkoloģijas pacientu organizācija apvienība Onkoalianse pauž bažas par kritisko situāciju onkoloģisko slimību ārstēšanā. Pacienti aptaujā kā visbūtiskākās problēmas norāda efektīvu zāļu trūkumu un iespējas saņemt speciālistu konsultāciju vai veikt nepieciešamos izmeklējumus. Apvienības pārstāvji tam vēlas atkārtot pievērst Saeimas deputātu uzmanību, un tāpēc viņi jau agrā rītā pulcējas Neatkarības laukumā. Tur atrodas arī mūsu kolēģe Madara Līcīte. Sveika, labrīt, Madara! Labrīt, kolēģis, labrīt, skatītāji. Jā, cilvēki pie Saeimas ēkas jau sāk pulcēties, un uz sarunu esmu aicinājusi vēža pacientu Edgaru Āvoliņu un biedrības vadītāju Olgu Valciņu. Labrīt, un sakiet, kādas ir jūsu galvenās prasības Saeimas deputātiem? Mēs esam noformulējuši trīs vienkāršas lietas. Pirmais, izpildīt vēža plānu, kuru iepriekšējām komandas darbā ir kopā izveidots nozarei, ministrijai, pacientiem kopā ar ārstiem. Labs vēža plāns. Otrā lieta, kvalitātes kritēriji. Mēs gribam, lai katram pakalpojumam, kas tiek apmaksāts no valsts, ir nodefinēta kvalitātes kritēriju paka, kurai var sekot, monitorēt kvalitāti. Un trešais, sakārtot datu lietas. Visa digitalizācija, reģistri, datubāzes, informācijas, kuru balstīt nākošos plānus, tas ir tas, kas ir jāizdara tuvākajā periodā. Tiek runāts arī par šo zaļo koridoru, kurš ir pieejams. Kā jūs kā pacients izjūtat, cik liels ir atbalsts, ko jūs saņemat? Nu, pa lielam zaļais koridors savu mērķi pilda ar atsevišķiem gadījumiem. Jā, protams, mums ļoti gribētos, lai tas zaļais koridors 100% strādāt arī laukreģionos, lai nu, būtu kvalitīva pieeja nu, vēža ārstēšana ne tikai Rīgā, Jelgavā vai Liepājā, kas ir lielās pilsētas Ventspils, jā. Bet arī jebkuram lauku iedzīvotājiem, lai nebūtu tā, kad aizbraucot uz Latgali, nu, skan apmēram tāda frāze, nu, ja cilvēki aizved uz slimnici, es domāju, onkoloģisko slimnici, tas ir ceļš vienā virzienā. Jā. Līdz ar to mēs ļoti gribētu, lai tās lietas tiks sakārtotas nevis rīt, nevis parīt, bet rīt, un gribētu es jau teikt vakar. Jūs teikt, ka lielākā problēma ir ārstu pieejamība? Man gribētu teikt tā, ka runa nav... Nē, attieksim notiek, nē. Man gribētu teikt tā, ka, ja mēs runājam par zaļo koridoru, tur vairāk vai mazāk viss notiek. Vairāk gribētos varbūt runāt par dzelzno koridoru, jo nu, nav noslēpums, kad kaut kādai daļai, ja, grūti pateikt, cik lielai, vai tā ir viena trešdaļa vai vairāk, jo uz pašreizējo mirkli Latvijā nav vēža reģistrs, bet tiem, kam šī slimība atgriežas, tiem, diemžēl, ir problēmas. Un problēmas ir arī tiem vēža slimniekiem, nu, kā mēs mēdzam Onkoalianses ietvaros teikt, ja tu esi saslims ar nepareizo vēža veidu, varbūt diviem vai desmit cilvēkiem vienā diagnoze, bet vienam ir zāles pieejams, otram zāles pieejams. Un tas zāļu pieejamība cilvēkiem, onkoloģiskiem pacientiem, nu, salīdzinoši kaut ar tepat, ko pēdējā laikā mēs ļoti bieži mēdzam salīdzināt ar kaimiņu, teiksim tā, lietuviešiem igauņiem, un zāļu pieejamība mums ir, nu, gribētos teikt, zemā līmenī, ja, un mēs paši kā pacienti, kā organizācija pārstāvji, mēs paši arī izglītojamies, jo mūsu uzskats ir tāds, kad, nu, zinoši pacienti dzīvo ilgāk, un mēs izglītojamies ne tikai tāpēc, lai mēs dzīvotu ilgāk, mēs izglītojamies arī tāpēc, lai, nu, prasītu valdībai pildīt savus solījumus, ja, un esot izglītoti, nu, mēs neapstāsimies, mēs iesim un prasīsim to, kas mums pienākās, jo mēs neprasām neko lieku. Un tas, ko mēs prasām, tas ir tas, kas ir apsolīts, mēs prasām to, kas ir pats minimums, lai nu, pacients izdzīvot. Jo, kā mums Olga ir reizēm teikusi, jebkurš neiedot eiro, tā ir kāda cilvēka dzīvība. Nāks nākamā valdība, jauna budžeta apstiprināšana. Kāda ir tā summa, kura šobrīd būtu katastrofāli nepieciešama vēža pacientiem? Jā. Vēža plānā nākošajam periodam ir paredzēti 135 miljoni eiro. Tas ir tas, kas būtu jāsaņem. Un ir aprēķināts, ka vēl 99 miljoni eiro ir tas, kas trūkst no iepriekšējiem periodiem. Un tas, kas ir nācis klāt tagad pa šo laiku, kad mēs zinām, ka jo pacienti dzīvo ilgāk. Atiecīgi to pacientu ir vairāk. Redzam, un sarunu operators parādījis to daļu, šeit ir arī simboliski virves, kā varētu virves dejotājs, laikam, nekās. Mēs sakam, virves akrobāts vai gaisa akrobāts. Jā, un ko viņš simbolizē šodien šajā pasākumā? Mēs runājam par to, ka te brīdī, kad tu saslimsti ar vēzi, tu balansē. Tu balansē, vai tu kritīsi, vai tu paliksi.
Un bez atbalsta, bez papildus mūsu visu atbalsta, ne tikai par naudu iet runa. Mēs runājam arī par emocionālo atbalstu, mēs runājam par tuvinieku, par kolēģi, par to, kā runāt ar to kolēģi, kurš ir saslims, par palīdzību. Tas ir tas, ko mēs šodien gribam parādīt. Tai brīdī, kad tu saslimsti ar vēzi, tu balansē uz bezdibeņu malas. Kā jums šķiet, vai deputāti ieklausīsies jūs prasībās? Man ļoti gribas ticēt, kad ieklausīsies un ieklausīsies visas puses, jo tomēr nu, vēzis paliek nu, toksiskāks, ja tā var teikt, viņš procentuāli aug Latvijas sabiedrībā, un mēs nekad nezinām, kurš no mums ar to saskarsies. Un es šur tur esmu minējis, nu, man bija tā, ka es ļoti daudz reizes braucu gaļām gaļas ar korpusiem, slimnīcas korpusiem, Un es domāju, nu, kad man pienāks tie gadi, nu, tad nu, man tur būs kaut kādas trīs tradicionālās slimības, kā, kas ar gadiem nāk. Un es nekad nenokļūšu onkoloģijas centrā, bet šis nekad 2015. Gadā nepiepildījās. Un man ļoti gribās ticēt, ka cilvēki nu, saimā, uz jaunajā saimā, 14. Saimā ir daudz jaunu cilvēku. Un ļoti gribas ticēt, ka jaunie cilvēki ir izglītoti. Un saprot, ko nozīmē vēzis, ko nozīmē ārstēšana, jo nav jau noslēpums, ka nu, pa lielam jau tas vēzis paliek jaunāks, nu, un vēzis skar dažādas kategorijas, gan vīrieši, gan sievietes, un tie var būt 40 gados, tie var būt 30 gados. Tie ir spēka gadi, kad cilvēki vēl var strādāt. Un principā, ja mēs runājam par vīriešu veselību kā tādu, nu, teiksim, tas pats prostāts vēzis, 1000 vīriešu katru gadu tiek diagnosticēts. 500 plus mīnus, jo nav vēža reģistrs, nav precīzi datu, no šīs dzīves aiziet. Ne, jau, no tekošā gada, jā, nu tad pareiķinām nos 500 vīriešu, nu, kas 500 darba roku, jā, viņi varbūt, viņi ir vīri, viņi ir vīri, dēli, un nu, tie paši, nu, karavīri. Sīkšņam šai arī paldies, un mēs vēl varam redzēt, cik grūti ir nobalansēt uz šīs vīrus un vēlēt, lai ir stabils pamats zem kājām. Un kolēģi, tagad arī vārds jums studijā.